Iestājoties gada tumšajam periodam, cilvēka ikdienas gaits nekur nepazūd. Tāpat ir jādodas no punkta A uz punktu B. Atšķirība tikai tāda, ka uz ceļa gājēji kļūst nepamanāmi. Bērnu slimnīcā stāsta, ka pirms sniega uzsnigšanas ik gadu traumu skaits, kas gūts uz ietvēm, mēdz dubultoties. Elektroskūterists vai velosipēdists var nepamanīt to gājēju, kas viņam iet pa priekšu, nu vēl runājot par pirmskolas vecuma bērniem un bērniem skolas vecumā, jo tas redzamības attālums ir ļoti īss, kad mēs pamanām. Nu, un vēl ņemsim vērā arī to, ka bērni mēdz pastaigājoties skatīties telefonos un turēt tātad šos stereo austiņas sev dodoties ceļā, kas vēl novērš uzmanību uz ceļa. Tāpēc eksperti aicina gan tos, kas dzīvo ārpus apdzīvotām vietām, gan tos, kas pilsētās, aprīkot sevi ar atstarotājiem. Atstarotājs ir tā viena lieta, ko, tā teikt, autobraucējs pamana vispirms un tikai tad pašu gājēju. Līdzīgi kā kājām gājais, vispirms pamanīs to automašīnu, kurai gaismas ir ieslēgts, nevis to, kas brauc bez gaismām. Valsts policijā stāsta, ja ārpus apdzīvotām vietām arvien vairāk cilvēku apzinās, ka jābūt pamanāmiem, tad apdzīvotās vietās šī izpratne nav, lai gan arī tur ir ceļu posmi, kur nav vienmērīga apgaismojuma. Gājējiem šķiet, ka ātrums ir mazāks, apdzīvota vieta ir droša vieta, līdz ar to tur faktiski gaismas atstarošu elementu nav jālieto. Un tas, ko mēs redzam, tā skarbā statistika ir tāda, ka faktiski puse no tiem smagiem ceļu satiksmes negadījumiem, kur gājēji iet bojā, viņi notiek tieši apdzīvotajās vietās. Tajās vietās apdzīvotajās zonās, kur šī te redzamība ir apgrūtināta, vai gaismas laternas nav vispār. Policija atgādina, ka autovadītāji cilvēks bez atstarojošiem elementiem vai lukturīši pamanīs pēdējā brīdī. Iespējams, šis brīdis jau būs par vēlu, lai izvairītos no sadursmes. Nereti šiem cilvēkiem no praktiskas izpratnes par to, cik ir faktiski tālu transporta līdzekļu vadītājs redz. Un tas iemesls gaužām vienkārši lielai daļai gājēju nav transporta līdzekļu vadītāja apliecības. Viņi faktiski nekad nav sēdējuši pie transporta līdzekļu stūras, viņiem šī pieredze nav bijusi. Jo tās personas, kuras pašas ir piedalījušās satiksmē vadījuši transportu, saskārušās ar šādām situācijām, ka tev pēdējā sekundē ir pēkšņi jāmaina vadīšanas virziens vai jāveic strauju manevru, cik tas ir grūti, tad paši, ņemot vērā šo te savu pieredzi, ar izmanto un lieto gaismas atstarojošos elementus. Kamēr daudz bērnu apģērbi ir krāsaini un tajos jau mēdz būt iestrādāti atstarojošie elementi, pieaugušo apģērbi tādi parasti nav. Tomēr par savu drošību ir jāpadomā arī pieaugušajiem. Pēdējā laikā tirgu ir pieejami ļoti skaistas pat zīmes cepures ar gaismas atstarojošiem elementiem, kurus tiešām ļoti tālu var redzēt. Ja pavisam negaidīti esat nonākuši neapgaismotā ceļa posmā un līdzi nav nedz atstarotāja, nedz lukturīša, tad talkā var nākt telefons. Mobilajos telefonos ir ierīkotas šīs te gaismiņas un arī spīdinot gaismiņu, kas nāk no mobilā telefona, arī var parādīt, nu tā teikt, satiksmes dalībniekiem, hei, es šeit esmu. Vēlot drošu gada tumšo periodu un aicinot parūpēties par savu un līdzcilvēku drošību, Ulds Birziņš, Denis Benke, Latvijas televīzija.